4. Все ж равно. Ja, maar ik heb het niet. Ik heb het niet. Ik heb het niet. Ik heb het Come on.
Mida sa välja tõmbad, kui on A1, siis sa oled esimeses grupis ja esimene stardi koht. Ja noh, B on täpselt nii sama, ühesõnaga. Mis number ja mis täht, ühesõnaga, see on siis stardi järjekord. Kaks gruppi ja kaks sõitu. Viis ringi. Kaks sõitu, viis ringi, iga sõit. Sanāks tā, kad pakaļām pieņemsim, vienā grupā būs 5, vienā 6. Tagaveol siis ühes on 5 ja teised 6, 11 osavõtjas. Siis me arī B-finālu. 6 tiks jau automātiski. Kaspar, vien mašīna būs vēl? Taga vai? Klasisko vien mašīna vēl būs? Tad būs 6 un 6. Jā. Stāds 11, jā? Ceru, kas atspēc. Kur grupa sāk? A grupa sāk. Viens dienu mainīs un dienas otrā būs. Sāksim ar priekšā. Priekšu piedzīt. Jā, esi nevajag kākam bihtā. Otrā virzienā. Es gribētu mainīt. Priekšu piedzīt nākas pie manas izvalkotas. Viens dienu mainīs dienas gaitā. Finālo kāpēc. Viss viens un... Tāpēc, ka viņa folkais arī, ka taisa reka. Betoni viņš sniegs piestums, lai topus ir dienu. Mõlemad on siis ühte pidi. Nii nagu praegu ees, ma ei hakka nagu... Kella järgi ees. Kella, jah, praegu, nii nagu praegugi on. Siis... Nu, on izvalkam. Priekš, nākam izvalkam, kur stāvēt. Pādīvi. Jā, tu esi priekš. Vai tā priekš?
Kas tev ir? Tartu vietas rezultāti. Otrā braucienā. Otrā braucienā kā? Būtu pirmajā stāvēs primārītā, otrā braucienā to automātiski jau būtu otrārītā. Pieci. Mainīt. Pagajā. Bet vienīgi, kas tagad būs? Nu jau stāvēsim. Pa trījienītā. Kas sāk žaukt priekšā vai patrīk? Priekšā jau ir divi. Priekšā sāk vai ir. Gabarīt ugunī man jābūt ir viena. Parāt, ne? Jo tā vārkai visi nosūtēs vienas par mērā. Uz nākošo reizi nosūt labi. Labi, labi. Pa vidu vienkārši. Jā, viens. Tāpēc ir visiem viens par vidu. Patstāvīt, jā. Ā, nu tie arī klāt. Jā, nu viens. Pagriezien. Good dog.